Pareizes stāji nozīmē, ka cilvēka muskuļi darbojas tādā kā ekonomiskā režīmā. Tiem nav daudz jāstrādā, lai palīdzētu mums stāvēt, sēdēt un kustēties. Ja mums šī stāja ir kaut kāda iemesla dēļ izveidojusies nepareizi, tas nozīmē, ka muskuļi jau strādā pārslodzes režīmā. Kaut kāda daļa no muskuļiem strādā pārslodzes režīmā, kas savukārt tā galvenā sūdzība, par ko tad mēs arī visvairāk sadraucamies, ir saistīts ar sāpēm. Sāpes, kas rodas nepareizes stājas dēļ, ir tikai viena no problēmām. Ja mums ir izteikti sakumpus stāji, mēs gan sēžam, gan stāvam, gan pārvietojamies sakumpušā režīmā, tad tas nozīmē, ka arī mūsu krūšu kurvis ir saspiests. Bērns nevar pilnvērtīgi un padziļināt elpot, kas savukārt var novest arī pie nopietnākām sarežģītākām elpceļu saslimšanām vēlākā periodā. Tieši tas pats arī attiecās ar tām orgānu sistēmām, kas mums atrodas vēdera dobumā. Tas var izraisīt vēdera izejas problēmas un palielinās arī nogurums, lai no nepareizes stājas izvairītos, sāk ar pareizu mugursomas nēsāšanu. Tas, kas būtu nepieciešams, ir, ka šī skolas soma tiek nēsāta uz abiem pleciem, nevis uz vienu pleca, kad skolas soma nav smaga. Tādas vispārējās rekomendācijas neiesaka smagāku skolas somu kā 10% no paša bērna svara. Tas attiecīgi mazajās klasēs būs kādi varbūt 2-3 kilogrami. Kā arī skolas somai ir jābūt tādai, lai viņa ērti pieguļ, attiecīgi lences ir jāpierugulē. Šie paši principi attiecas arī uz pieaugušiem. Laba stāja prasa labu fizisko sagatavotību, jābūt spēcīgai rumķa muskultūrai, spēcīgai plecos, lai spēcīgām kājām. Ja tā nav, tad došanās pārgājienā ar smagu somu nenāks par labu. Daudz bērni pēc mācībām skolā apmeklē dažādus treniņus, tajā skaitā tādos asimetriskos sporta veidos kā hokejs vai tenis. Ļoti būtiski ir, ko treneris ar to sportistu dara, ja, tajā konkrētajā treniņa procesā, jo arī asimetriskos sporta veidos var nodarboties ar tā saucamajām asimetriskajām stājām, ja, bet tur ir nedaudz jāpielāgo treniņa procesus. Ja, tas ir nu, tomēr jāpadomā trenerim, lai šīs te slodzes būtu pēc iespējas simetriskākas. Bērniem un pusaudžiem īpaši svarīgi ir nesasteigt ar trenažieru zāles apmeklēšanu. Meitenēm tās ir mēneša reizes, ja kad sākās, tad viņas var iet uz ar papildus noslogojumiem strādāt un puišiem, tad, kad ir beidzies šis te lielais augšanas lēciens, ja, augšanas tāds pīķis, ja, jāpieskaita gads pusotra, ja, un pēc tam var droši ar lieliem svariem sākt strādāt. Ja. Katram bērnam tas ir individuāli, ja, un līdz ar to arī tā sākšana darboties trenažieru zālēs ir absolūti dažādā laikā. Ja. Līdz ar to nevar visu komandu, ja teiksim 13 gados, ja, hokejists aizvest uz trenažieru zāli. Tātad nosacījumi, lai nerastos stājas problēmas, ir jābūt labai fiziskajai sagatavotībai un vienlaikus jāizvairās no lietām, kas stāj bojā, gan somas nepareizes nēsāšanas, gan smaguma celšanas, gan nepareizi sēžot pie datora vai spaidot telefonu. Uldis Birziņš, Denis Benka, Latvijas televīzija.